Es esmu dusmīgs, jo Latvijas valdība izrādās tomēr ir Krievijai ļoti draudzīga, jo visu laiku mēs ļaujam no Krievijas ievest iekšā dažne dažādus pārtikas produktus, gan no Krievijas, gan no Baltkrievijas. Kaut arī šīs valstis ir, protams, ļoti naidīgas pret mums un aktīvi atbalsta Krievijas agresiju Ukrainā. Faktiski visi šie draudzības un atbalsta apliecinājumi Ukrainai sāk izklausīties pavisam tukši, ja izdodas sadzirdēt tādu informāciju, ka te Latvijā 85 uzņēmumi ir ievaduši pārtikas produktus no Krievijas un Baltkrievijas. Viens no šiem uzņēmumiem papildus tam vēl ir viens no lielākajākiem pārtikas apgādātājiem. Mūsu armijai, mūsu nacionālajiem bruņotajiem spēkiem Krievijā ražoti pārtikas produkti nonāk mūsu armijnieku komplektos. Un tur vēl pa virsu nāk korupcija, kur vēl pavadzīmes tiek viltots, kur vēl nauda tiek nosūkta. Un tagad viņi izmeklē. Tas vienkārši ir galīgi garām. Tāpēc, jo mums pat nevajadzēja kaut ko jaunu izdomāt. Mums vajadzēja vienkārši kopēt Krievijas sankcijas. Krievija jau pēc Krimas aneksijas noteica sankcijas pret Eiropas Savienību attiecībā uz dažādiem pārtikas produktiem. Tur bija vienu brīdi stres par to, ka nevarēšu protestu pie viņiem aizvest. Un nezināju tagad, ko darīt. Un gāja tajā virzienā, ka bez maz vairs protu rūpnīcas jāklapēciet. Man ir liels pārsteigums, ka mēs neesam kaut ko ekvivalentu pret viņiem noteikuši. Bet gan, ka pie mums lielā mērā dažādi uzņēmumi ved preces iekšā, nekādas sekas, nekādas konsekvences. Valsts institūcijas par to zina un saka, ka viss ir kārtībā. Tas ir sevišķi sāpīgi, ņemot vērā to, ka Latvija ir viena no top 20 graudu eksportētāju valstī pasaulē. Un šo valstu vidu, šo top 20 vidu Latvija ir pašā pirmajā vietā, ja iet runa par eksportēto daudzumu uz vienu iedzīvotāju. Pat Lietuva neeksportē tik daudz kā mēs. Mēs esam pašā topa augšā. Šī topa pozīcija skaidri un gaiši izgaismo, ka ar pārtikas produktiem mums problēmas īsti nav. Labi, ja tie būtu kaut kādi banāni vai kaut kas, kas pie mums neaug, tad varbūt būtu mazliet savādāk. Pa lielam viss, ko Krievijā viņi var izaudzēt, ir arī pie mums izaudzējams. Priekš kā mums vajag no Krievijas un Baltkrievijas ievest iekšā pārtikas produkts? Un tu pat nevajag izstēli, pat nevajag fantāziju. Vienkārši paņem tās Krievijas sankcijas, nokupē, pāraks latviešu valodā un nosaki pret Krieviju un Baltkrieviju un miers. Mēs pie viņiem nevaram eksportēt mūsu produkciju, bet viņi pie mums drīkst ievest. Nu kaut kā stulbi, nu kaut kā man liekas, ka tā ir tukša muldēšana, ka Latvija ir tagad kaut kā pret Krieviju. Protams, visi tie jaunās vienotības melnie darījumi ar Pareigas banku, kur bija liels saiknes ar Krieviju, kur baņķieri nerunāja pat latviešu valodā, kur bija kaut kādā latviešiem domātā reklāmas klipā knapi pāris teikumus pat bija spiesti teikt Krievu valodā. Tad pāris teikumus latviešu valodā viņi nevarēja izspiest pāri lopam, Un tādā bankā mēs baigās naudas pumpējām iekšā. Jaunai vienotībai stipras saiknes ar Krieviju, Zaļo zemnieku savienībai, protams arī. Lembergs, tranzīta naftas biznesa, viss iet caur Krieviju. Tā kā, paskatoties arī uz tiem politiskajiem spēkiem, kas ir pie sprīces un kas kopš 14. Gada, kopš Krimas aneksijas, ir bijuši pie spēka, sāk, protams, arī izskaidroties tā visa lieta,
kāpēc viņi tā dara? Kāpēc viņi šitik elementārā jomā nenosaka sankcijas? Jā, Latvija velk līdzi Eiropā. Jā, Eiropā tur saka, mums vajag tam un tam noteikt sankcijas. Tad mēs velkam līdzi. Bet nu, mūsu individuālajā gadījumā notiek pilnīgas sankcijas pārtikas produktiem. Un faktiski visam, ko uzraugā pārtikas veterinārais dienests, būtu vienkārši loģiski un sakarīgi. Mums ir tik daudz pārtika, ka mēs esam spiesti eksportēt. Mēs paši nevaram patērēt tik daudz. Un par spīti tam mēs vēl vadam no Krievijas un Baltkrievijas vēl te iekšā. Un tur tai rakstā tika minētas kaut kādas produktu kategorijas, jā, tēja, kaut kāda majonēze, konfetes, vafeļu tortes. Nu, tas ir viss, ko mēs arī te uz vietas ražojam. Mums nevajag to ievest, mums nevajag, mums pat bez Krievijas produktiem veikalā būs ļoti dažādīgs piedāvājums, ļoti daudz izvēles. Tas ir vienkārši idiotisms. Mēs varētu veicināt vietējos uzņēmumus, vietējos pārtikas pārstrādes uzņēmumus, nosakot sankcijas un neļaujot šiem Krievijas un Baltkrievijas ražotājiem, kuri savas preces veta iekšā pie mums, piedalīties mūsu tirgu. Līdz ar to mēs tendenciozi uzlabotu vietējo ražotāju konkurētspēju, jo nu vienkārši dažādi konkurenti vairs nebūtu vietējā tirgu. Tas mūs nesāpinā, tas būtu vienkārši ar pluszīmīti, ar pluszīmīti. Un tur pat nevajag kaut kādu gudrumu vai intelektuālismu, tur vajag vienkārši tikai nokopēt. Ja, man kā pirātu partiju kustības ilgadējam kaislīgam atbalstītājam vienmēr bijusi tā nostāja, ka paņemt no kāda cita intelektuālo īpašumu un izmantot to sev ir tikai un vienīgi adekvāti. Ja mēs esam pa stulbu, vienkārši pa stulbu te sarakstīt kaut kādas sankcijas pret Krieviju un Baltkrieviju, pārtikas produktiem, tad nu, Latvijā gana daudz cilvēki runā krievu valodu. Gana daudz cilvēki ir spējīgi tulkot, vienkārši paņemam Krievijas likumu, paņemam, nokupējam, mazliet pielāgojam Latvijas likumu tekstu vajadzībām un miers. Un mums ir sankcijas un neviens Eiropā nesūdzēsies, jo taču vajag pret Krieviju sankcijas. Viss būtu kārtībā. Mēs to gan nedaram. Kāpēc mēs to nedaram? Nu, Latvijas valdība īstenībā tomēr ir Krievijai draudzīga. Ja? Tas iemesls ir tāds, ka nu, ir lielas saiknes kopš padomju laikiem. Vēl ar vienu mums pie varas ir dažādi cilvēki, kuri ir nu, ļoti, ļoti ciešas saiknes ar padomju savienību, ar Krievijas imperialismu. Tāds visaktīvākais un pazīstamākais ir Aivars Lembergs, ja, Zaļo un Zemnieku savienība, tagad ir pie valdības šprices. Nu, jā, Siliņš teica, Lembergu iejaukšanās tur nebūs, bet nu, tas ir nu, feiks, nu, tukša muldēšana tīrākajā kā forma. Nu, kā var ZSS būt bez Lemberga? Tas ir viņa projekts, viņa veidojums. Viņš tur var tagad, ja tā vajag, uzlikt tādu izkārtni, ka viņš tur neiejaucas. Protams, viņš tur ir iekšā, protams, viņš aizmugurē bīda tās lietas. Labi, viņš nesēdus, viņš tur kaut kādā koalīcijas padomē piekalot. Bet viņam arī nevajag sēdēt. Viņš var saviem cilvēkiem aizmugurs pateikt, kā darīt, kā lietas bīdīt, un viss notiek. Viss notiek. Nu, jaunā vienotība sevišķi asi, protams, izcēlās ar visu to Pariks afēru, ar visu to prokrievisko banku korupciju, jā, kur viņi skaidri nodemonstrēja. Krievijas intereses pirmajā vietā, Latvijas intereses kaut kur aizmugurē, pilnīgi vienā, lai cilvēki brauc masveidā prom, lai Latvijas ekonomika noiet pa burbu, pilnīgi vienalga.
Galvenais, lai krievu oligarhu draugi būtu apmierināti. No jā, tie ir tie divi galvenie spēki. Nu, kas vēl tur nāk klāt? Nu, progresīvie, jā. Tur arī nekas labs, diemžēl nav. Diemžēl nav. Kaut kad sākumā bija, man liekas, vēl kaut kāda cerība, ka tur kaut kas sakarīgāks sanāk 17. Gadā, ka viņus dibināja. Likās, nu jā, progresīvais nodoklis, jā, tas būs labi. Bet tur ir ienākuši tādi daudzi nesmuki akcenti iekšā. Un daudzi tādi, nu, Latvijai nelabvēlīgi cilvēki. Tur ir iefiltrējušies iekšā. Nu, jā, es jau 17. Gadā pāris mēnešus pēc pabūšanas tur biedra statusā arī to visu atmet, jo sajūtu, ka tas ir tajā virzienā. Nu, bēdīgi, nu, Latvijas valdība viņa tukši multi par to, ka viņi ir pret Krieviju un atbalstu Ukrainu. Un šeit ir skaidrs piemērs. Es vienkārši nekādi nevaru saredzēt iemeslu, kāpēc tagad mums vajag ievest kaut kādas preces. Kāpēc mēs jau sen esam noteikuši sankcijas. Tās sankcijas mums nāktu tikai pa labu. Viņas mūs tik tiešām stiprinātu. Mēs varam ļoti labi iztikt. Bez Krievijas un Baltkrievijas pārtikas produktiem. Mums pašiem nav kur likt, mēs paši eksportējam. Tas mūs tikai un vienīgi stiprinātu. Viņi nedaldātu mūsu ceļus ar fūrēm, kas ved no Krievijas un Baltkrievijas produktus iekšā. Būtu mūsu veikalu plauktos vairāk vietas priekš vietējiem produktiem. Mēs ar savu patēriņu neveicinātu Krievijas ekonomiku un neveicinātu karu Ukrainā caur to. Un būtu vienkārši vinnētājos. Bet, nu, jā, nu dienas beigās kārtējo reizi pierādas tās. Neformālā okupācija vēl ar vienu pastāvu. Latvija nav brīva, Latvija ir okupāta. Tas jau ir sens koncepts, ar kuru es aprakstu Latvijā notiekošo situāciju, ar Latvijā esošo stāvokli un šis jaunākais skandāls ar to korupciju pārtikas piegādes jomā kārtējo reizi to apstiprina. Kārtējo reizi skaidri un nepārprotami apstiprina, ka Latvija tik tiešām nav brīva. Viņi vēl ar vienu ir okupēti, pie šprīces ir cilvēki, kur nodarbojas ar tukšu muldēšanu, un, nu, nav situācija laba, bet gan dusmas radošas. Paldies, ka skatījāties!